Beats man saprot. Tik daudz huņa apkārt, tik daudz stulbu sarunu, lietas, ko es dzirdu no cilvēkiem apkārt, kur nodirš mani par to, kas es esmu, cilvēku tuvi, visapkārt. Es vienkārši nesaprotu, kā tu atļauties runāt tādu huņu par mani. Kāpēc tu nesaki lietas man acīs, kā tu jūties? Tu neko nezini par mani. Kad pēdējā reize, kad tu man uzdevi jautājumu, kā tev iet dēls, kā tu jūties, vai tev viss ir kārtībā? Es gribu dzirdēt, kā tev iet. Nekad. Dzīvē manā nav bijis brīdis tāds, ka tu gribētu runāt ar mani. Es tikai dzirdu dažādus norādījumus savā virzienā. Vai tu, ka es esmu vienkārši slikts, tāds kāds esmu. Un arī tagad tu atļaujies runāt huņu, neredzot to baļķi savā acī, tik mēģinot izknibināt to skabargu no manas acis, bet tu nezini, kam seju cauri. Kāda ir dzīve man šajā sezonā, kam es vispār savā dzīvē esmu bijis cauri. Tev vieglāk ir nosodīt mani, runāt huņu par mani, teikt lietas par mani. Tev ir jāiet ārstēties uz psihēnu. Tu esi bezatbildīgs, tu vēl esi jauns. Man ir piegriezies dzirdēt to huņu no tevis. Kāpēc tu vispār tā runā ar mani? Kāpēc tu nerunā ar mani, bet par mani? Tas nav normāli manās acīs. Un man ir žēl, ka tu neredzi atbildību savu lietās, kas ir notikušas ar mums kopā. Jo tu neaizstāvēji man, kad tev vajadzēja. Tu ļauj, lai mani atlaiž no darba. Zinot to situāciju man, kad viss, kas ir man, ir bloķēts. Kad šīs pasaules acīs es esmu noziedznieks. Es esmu izspļauts pilsonis, nevienam nederīgs. Es nevaru saņemt naudu uz konta. Es pat nevaru iet oficiāli strādāt. Šī pasaule grib man norakt. Es esmu viņas acīs bezvērtīgs. Tāpēc zini, man vienkārši nav ko zaudēt. Tāpēc es vienkārši runāšu. Es runāšu par patiesību, kas notiek apkārt, ko es redzu, par visu to netaisnību. Es runāšu par tevi, ja vajadzēs. Tāpēc dzirdi mani, ko es saku. Es varu justies, kā es gribu justies. Un man fundamentāli ir pie dirzas, ko tu saki. Kaut tu esi man māte vai tēvs, man ir vienalga, jo es esmu es. Kas ir mana māte un mani brāļi? Ja ne tie, kas dara debesu tēvu prātu. Tie ir mani brāļi un māsas, kas kopā ar mani slavē tēvu. Un neviens cits šajā dzīvē man nav. Es esmu pazaudējis pilnīgi visu. Tu vari atņemt man pilnīgi visu, kas man ir arī tagad. Man nav ko zaudēt, jo tu esi ar mani. Es esmu piepildīts līdz jumtam. No manis plūst pāri. Tāpēc es gribu runāt par lietu. Es gribu, lai tu dzirdi arī mani. Es gribu, lai tu dzirdi lietas, kas man ir sakāms. Par netaisnību, kas valda šajā pasaulē. Par netaisnību, kas ir manā ģimenē. Un visticamāk arī tavā ģimenē. Jo paradoxāli, kad vislielākās sāpes rada cilvēki,